Valsts budžeta naudu deputāti dalīja visu nakti, tikmēr iedzīvotāji un dienesti daudzviet cīnījās ar sniega stihijas sekām pamatīgi aizputinātiem ceļiem. Un kārtēja Krievijas raķešu uzbrukumu Ukrainā. Tie daži no galvenajiem ziņu tematiem šajā stundā esiet sveicināti ceturtdienas 9. Marta dienas ziņās. Dažbrīd ar sadziedāšanos, taču ar spraigām debatēm dienakts garumā Saeima pieņēmusi šā gada valsts budžetu. Priekšlikumus papildu tēriņiem koalīcijas deputāti nebija iesnieguši un debatēs piedalījās maz. Diskusija karstākajās krustugunīs bija veselības un izglītības jomas budžets. Vairāk ziņo Madara Līcīte. Saeimas ārkārtas sēdē, kurā tika pieņemts šā gada valsts budžets, klātienē sekoja līdzi valdības ministri premjera Krišāņa Kariņa vadībā. Lai varētu lēmt par valsts budžetu, deputātiem vispirms vajadzēja pieņemt budžetu pavadošos līkumus. Tikai vēlāk pēcpusdienā Saeima ķērās pie valsts budžeta projekta izskatīšanas. Kolēģi, lūdzu ieņemiet savas darba vietas. Budžeta projekta izskatīšana vilkās gausi. Daži priekšlikumi vairāku stundu garumā un asākās debats par valsts atvēlēto finansējumu medicīnai. Opozīcijas ieskatā budžets nav nekāda konfekta un prasa samierināties ar to, ka valsts attīstībā un veselības aprūpē joprojām atpaliksim no kaimiņu valstīm. Jo skaidrs, ka saistībā ar veselības aprūpes finansējumu šeit ir ļoti liela valdības izgāšanās. Es domāju, ka veselības aprūpes jautājums ir skaidrs, ka viņiem ir eksistenciāla nozīme. Tas nav tā, ka opozīcija atnāca te parunāt, viņiem nav ko darīt. Bet to, ko ārstu biedrība saka, šis budžets ir nāves spriedums valsts apmaksātai veselības aprūpei. Kāpēc pie mums zāles ir 2-3 reizes dārgāks nekā tas ir blakus valstīs? Es pats esmu savus slimnieks sūtījis uz Igauniju, tur ir 2 reizes lētāks, Lietuva, Polija 3 reizes lētāks. Premjers uzsver, labāk koncentrēties uz to, ka mēs varēsim turpmākajos gados pakāpeniski palielināt veselības aprūpes budžetu. Tas varētu būt ne tikai uz deficīta rēķina, bet vēl svarīgāk pārkārtojot citus izdevumus. Ja mēs palielinām savu deficītu virs tā, kur mēs šobrīd esam, tad gaidāmās sekas ir, kad sākot ar reitingu aģentūrām, Latvijai būs sliktāks kredīta reitings, kas nozīmē, ka valdība sāks maksāt vairāk. Sēdiet turpinoties un austot rīta gaismai, asus iebildums raisīja koalīcijas partiju ierosinājums samazināt devašu laiku. Ko jūs mēģiniet šonakt pierādīt? Nakts melnumā pieņemt veselības budžetu ar mīnus 500 miljoniem. Nu, parunāsim par to, kāpsim par 10 pēc kārtas, runāsim par tiem priekšlikumiem. Nu, ko jūs iegūsiet? Ātrāk nekas nebeigsies. Protams, jāprot argumentēt un pasniegt ļoti koncentrēt savu domu. Lai arī pozīcijas un opozīcijas domas bieži nesakrita, dziesma vienoja. Sešu minūtes pirms pulksten 9:00, joprojām valdības ministriem klātesot, Saeima pieņēma šā gada valsts budžetu, kurš stāsies spēkā 1. aprīlī. Madara Līcīte, Māris Jorgensons, Ingo Skiraudiņš, Latvijas televīzija.